Mazs mirklis ievēl elpu un kāp uz iespējams mūža grandiozākās skatuves. 3-4 minūtes pazūd kā sekunde, un šis piedzīvojums ir aiz muguras. Tā lieluma, varenība, sajūta, ko tu piedzīvo tikai un vienīgi, tur viņi ir neaprakstām. Man bija tāds gods pārstāvēt Latviju, man kājas tricēja tā kā kuldīgās rumbas. Šī ir Latvijas 24. Eirovīzija. Vienreiz esam uzvarējuši, Latvijai bijusi 3., 5. un 6. vieta, pārējos gadus panākumi bijuši blāvāki. Lauris Reiniks, kurš uz Eirovīzijas skatuves kāpa 2003. Gadā, kad lielais šovs notika Rīgā, saka, mums jākļūst mazliet pašapzinīgākiem. Mums mazajām Eiropas valstiņām gribas parādīt lielajai Eiropai, ka mēs varam un mums ir labas dziesmas un labi mūziķi, un tad mēs uztraucamies, ja mums neiet Polijā. Vispār šogad kaut nacionālā katastrofa, ka tā viņa meitene netika finālā, un visi prognozēja, ka būs. Ik gadu tiek uzsvērts, ka Eirovīzija ir dziesmu konkurss, tomēr ik gadu skatītāji arī secina, konkursā ir gana daudz politikas. Rezultātus ietekmē tas, ar kurām valstīm kopā esam pusfinālos, jo daudz balso par kaimiņu valstīm. Tāpat arī ģeopolitiskā situācija un kari, izsvītrojot agresorus un atbalstot draugus. Mēs ar Valteru toreiz, mākslīgi, bija pirmais gads mums, kad ieviestos pusfinālus. Un mēs arī tikām nosaukt paši pēdējie. Un tad sanāk, ka tu tā kā tāds pēdējais sunīts, es ticis it kā tajā finālā. Savukārt finālā, man liekas, ka līdz pat pēdējai valstī, kas nosauca rezultātus, man liekas, ka mēs bijām trīniekā. Un tad tikai tu palikām. Līdz ar to, varbūt tā pusfināla padarīšana ir tāda nedaudz pazemojoša, jāatzīst. Ik viens mākslinieks pārdzīvo par konkursu iznākumu, tomēr atzīst, ir dzīve arī pēc Eirovīzijas. Nezākāsim tik daudz tos, kas ir bijuši tur tie, kā saka, tie upuri, kas ir bijuši priekšplānā, jo es vienmēr saku, pirmais jau iet valsts vārds. Es jums iet valsts ar tās karogu, pēc tam iet dziesmu un tad iet izpildītājs. Un mēs visi esam tendēti uz to, lai panāk šo mērķi, lai Latvijas vārds izskanētu pēc iespējas augstāk šajā te topā. Neviens nav nomiris, neviens nav apēsts un arī iznīcināts krūmos nav. Galvenais šo visu bagāžu likt lietā šeit pat pie mums Latvijā un turpināt strādāt un viss būs labi. Roberto Meloni solīja nodzīt matus, ja Dons iekļūs lielajā finālā. Es nevaru atklāt, vai man mati tagad ir vai nav, bet es gribu pateikt, ka man ir Itāļu versija no Hollow, man ir Dolce Vita. Un ar to džemperīto es arī skatīšos finālu. Par matiem, nu, paskatieties tagad uz manu bārdu. Mati te ir, šeit, nu, atklāšu, varu atklāt nedaudz vēlāk, ja? Hello, hello. Vai viņš tiešām to izdarīja, uzzināsiet tūlīt pēc panorāmas. Anda Boša, Māris Jurgensons, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.